Autoveikali attālākos ciemos ir nepieciešamība, tā uzsver iedzīvotāji. Krāslavas novadā jau gandrīz nedēļu vairākos ciemos šī pakalpojuma nav. Ir mainījušies firmu īpašnieki un to profils. Tie Krāslavas novada iedzīvotāji, kuri pārtiku lielākoties iegādājās tikai autoveikalā, cer, ka maršrutu tīklu pārņems palikušie vai jaunie uzņēmēji. Situāciju laukos skaidroja Ausma Sprukte. Dodamies līdzi autoveikalam, kurš apkalpo vairāk nekā 5 pagastus Krāslavā un tās apkārtnē. Čaupu un blakus ciemu iedzīvotājiem no Kombuļu pagasta tuvākie veikali atrodas 7 un 12 km attālumā. Lauki kļūst arvien tukšāki un iepirkšanās tuvāk mājām vienu reizi nedēļā. Vientuļiem veciem cilvēkiem bez transporta līdzekļa un ar veselības problēmām ir vienīgā iespēja dzīvot pilnvērtīgi. Oj, labi, mēs priecīgi. Preči šī vārds, cik vārds pīlaši. Viena, divi, treši mojenis ir. Tā ir citas tukšas mojenis. Nav cilvēku, nadzīvoj. Tur ir tukša tā. Ot tā ir ķeļenis. Autoveikala pakalpojumu Krāslavas novadā dažām nodrošino trejas firmas. Tagad vienu no tom porpierka īpašnieks, kas taida veida biznesu, nadūmoja turpinot. Sāģis, kur autoveikali vairs napīstoja, atceru un Indras, Pīdrujas i Skaistas pogastūs. Arī šīs puses iedzīvotāji uzsver, ka laukos autoveikals ir nepieciešams, jo arī sabiedriskā transporta kustība vairs nav tik intensīva kā kādreiz. Rītā pusaštoņos, tad 12:00 uz Krāslavu. Nu, vat, pusčetros Dagdaki vai Aglona Daugavpils. Nu. A mājās tikti jau nevar jābūt autoveikalu. Firmai Krāslava D, ko pārpirka siela laikam, piederēja 3 autoveikali. Tas gan bija tikai viens no darbības virzieniem līdztekus maizes cepšanai un citiem pakalpojumiem. Laikam vadība pagaidām autoveikalu tirdzniecību neplāno atsākt, jo uzņēmums iegādās tikai pašu attīstības nolūkos, un līdz šim šāda uzņēmē darbība nav veikta. Pie tam mašīnas ir tehniski novecojušas. Viņas neizies pa tehnisko apskati. Līdz ar to viņu nākotne ir vēl ņemot norakstīšanai. Ne arī viņas spēs nodrošināt visas sanitārās ugunsdzēsības un manas pieminētās tehniskās normas, ko nosaka arī ministru kabineta un atbilstošo dienestu prasības. Vietējie cer, ka iepriekšējos autoveikala maršrutus izdosies atjaunot. Novada pašvaldībā gan iesniegumi par to nav saņemti. Tieši ietekmēt uzņēmējus deputāti nevar, bet veikt sarunas gan. Pašvaldība biznesu tā patiešo ietekmēt nevar, un, protams, ka mēs varam veikt pārrunas, kaut kā pamudināt uzņēmējus to darīt. Paplašināt tos maršrutus būtu gatavi? Nu, tas jau neatkarīgs no mums. Mums ir direktori, mums ir menedžeri, visi. Tas jālem viņam, tas vēl tad jābūt vēl mašīnai. Uzņēmuma LIV vadītājs telefona intervijā informē, ka jau pārņem daļu no šobrīd slēgtajiem maršrutiem. Ir uzsākta dokumentācijas un atļauju kārtošana. Tā kā reģions atrodas pierobežā, tas var aizņemt pat 2 mēnešus. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.